Aktuālākais Rēzeknes tehnoloģija akadēmijā šobrīd ir tas, ka mēs strādājam pie studentu inovācijas programmas, kas ļaus studējošiem saņemt stipendijas. Studentu inovācijas programma sastāvēs no trīs soļiem, no kura viens ir jau esošais projekts Sales Lab jeb pārdošanas laboratorijas un vieta, kur mēs atrodam, kas šo projektu iedzīvinās arī nākotnē. Šīs idejas būtība ir tāda, kad pasniedzēji savu studiju priekšmetu ietveros risina nevis teorētiskus jautājumus vai piemērus, kam ir 10 un 20 gadu jau notecējums, bet risina reālu vietējo uzņēmumu konkrētās problēmas savos studiju priekšmetos. Praktiski tas notiek tā, kad mēs rīkojam tādu grandiozu pasākumā, kurā piedalās uzņēmēji. Šajā projektā mums piedalās arī pārrobežu uzņēmēji no Lietuvas, kas šodien ir ciemos pie mums. Un visi uzņēmēji prezentē savu problēmu, mēģina pārdot to studentam un pasniedzējiem, kas viņu tādā uzņemsies risināt. All Lithuanians came from Šiauliai to meet local Rēzeknes. Finanses pārstāvi no Šiauliem ieradās, lai satiktu vietējos Rēzeknes uzņēmējus, kā arī Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijas pasniedzējus, kur palīdz mūsu uzņēmējiem risināt problēmas. Tāpat mūsu pasniedzēji palīdz risināt problēmas vietējiem uzņēmējiem, kuri paplašina biznesu Latvijā un Eiropā. Piemēram, mūsu koledža palīdzēja vietējiem Rēzeknes uzņēmumam Gravitex. Šāda veida pasākumā mēs nepiedalāmies pirmo reizi, tādēļ bija patīkami redzēt, ka jaunie startup uzņēmumi, kuri iepazīstināja ar savu biznesu, bija manām satraukti. Aiz viņu entuziasmu slēpās svaigas idejas ar lielām iespējām gūt labus panākumus. Uzņēmējiem jābūt drošākiem un nevajadzētu baidīties lūgt padomu, kur vien tas iespējams. Es esmu patiesi priecīgs, ka Rēzeknes tehnoloģiju akadēmija un Šauļu koledži sadarbojas biznesa laboratorijas veidošanā, lai palīdzētu risināt ne tikai vietējo uzņēmēju biznesa problēmas un sasniegt labākus rezultātus. Informāciju par mūsu projektu var atrast arī Facebook mājaslapā Sales Lab. Kopējās projekta izmaksas ir 524 866,73 eiro. Projekta līdzfinansējums no Eiropas reģionālās attīstības fonda ir 447 223,32 eiro.